Re, viss ēters ir te! Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministra Artūra Toma Pleša lēmums savā komandā uzņemt partijas Saeimas deputātes meitu uzjundīs no jauna diskusiju par padomnieku izvēli un skaitu. Katrs ministrs pats izlēmi, cik un kādi padomnieki tam vajadzīgi, tomēr katra jauna darba vieta izmaksā naudu nodokļu maksātājiem. Latvijas televīzija pārliecinājās, ka starp visiem ministriem visvairāk darbinieku birojā ir tieši vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministram. Un šajā gadā atalgojumā ministra birojam iztērēti gandrīz 350 tūkstoši eiro. Par to plašāk stāsta Māris Klūga. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministra Artūra Toma Pleša birojā strādā 13 cilvēki, tajā skaitā 3 ārstati padomnieki bez atalgojuma. Starp visiem ministriem tieši Pleša birojs ir vislielākais. Tuvākie sekotāji zemkopības ministrs Kaspars Gerhards ar 11 darbiniekiem un tieslietu ministrs Jānis Bordāns ar 10 darbiniekiem. Pleša padomnieku skaitu skaidro ar ministrijas plašo atbildības lauku. Lielākā daļa darbinieku birojā ir saistīta ar Pleša partiju Latvijas attīstībai. Ministrs uzsver, ka tas nav bijis priekšnoteikums darbam viņa komandā. Kā pēdējā Pleša birojam pievienojusies, viņa partijas biedras Saeimas deputātes Dacis Rukšānas Čipčīnskas meita Anne Marija Rukšāne. Pleša uzsver, ka viņu darbam uzrunājas pats. Rukšānas kundze darbojās ar jautājumiem, kas skar komunikāciju digitālajā vidē, un šie darba pienākumi ir visdažādākie un ļoti plašas noteikti šo te sarakstu. No A līdz Z nevarēšu uzskaitīt, bet nu, cilvēks ir pietiekami noslogots. Padomnieka alga ir ap 2000 eiro pirms nodokļu nomaksas, tomēr amatpersonu deklarācijas liecina, ka iespējams saņemt krietni vairāk. Piemēram, Pleša padomnieks un tikko par Jelgavas novada mēru kļuvušais Madars Lasmanis 2020. Gadā par padomiem ministram nopelnīs gandrīz 58 tūkstošus eiro pirms nodokļu nomaksas. Lielāko daļu gada ministrs gan bija Juris Pūce. Pleša lielo atalgojumu skaidro ar piemaksām. Sevišķi daudz darba tika pavadīts pie administratīva teritoriālās reformas, kur Lasmaņa kungs tādā ziņā arī ieguldīja ļoti daudz darba, strādājot kā noteiktajā darba laikā, tā arī pēc darba laika un arī brīvdienās. Ministrija norāda, ka pērn Pleša biroja darbinieku algām iztērēt gandrīz 350 tūkstoši eiro, ieskaitot nodokļus. Salīdzinājumam ar otro un trešo lielāko ministru biroju, Gerhard gadījumā biroja darbinieku algas izmaksājušas nepilns 216 tūkstošus eiro, savukārt tieslietu ministra Bordāna biroja darbinieku algas izmaksājušas nepilns 292 tūkstošus eiro. Zemkopības ministra biroja vadītājs Jānis Eglīts stāsta, ka daļa darbinieku Gerhārda birojā strādā uz nepilnu slodzi. Gerhārds tāpat kā Pleša šobrīd algo divus komunikācijas speciālistus, taču tas esot pārējais posmā līdz 1. Februārim. Savukārt to, ka darbā pieņemti gandrīz tikai ar Nacionālo apvienību saistīti cilvēki, Eglīts skaidro šādi. Ministra birojas kā tāds, no viņš prasa lielu uzticēšanos, un uzticība var veidoties tikai komandas kārtīgā darbā. Tikmēr Bordāna preses sekretārs Andris Vitenburgs atbildēja, ka tieslietu ministrija atbild par politiku 21. Jomā, tāpēc ministram vajadzīgi dažādi padomnieki. Valsts kancelēja apstiprina, ka uz amatiem ministru birojos likums neprasa sludināt konkursus, un cilvēkus ministri var izraudzīties pēc pašu ieskatiem. Tāpat nav ierobežojuma attiecībā uz padomdevēju skaitu. Viss atkarīgs no ministrijas rocības. Māris Klūga, Māris Jurgensons, Latvijas.